tādi, ka es, ja, jā, es kāpēc es to piedāvāju, jā, tāpēc, ka pats biju rīkojis nometnē Saglonā, jā, un zinu, ka tiek noslēgta līgumi tikai ar vidusskolu, jā, par ēdināšanu un dzīvošanu. Un liela un milzīga halle ar visu inventāru un visu pāro iet kā bonusā, teiksim, jā. Un neko, teiksim, nekad ieņēmumu par to, ka viņi izmanto visu vasaru nav, jā, teiksim, uz doto brīdi 6. jūnijā, ne, 9. jūnijā jābrauc pirmā nometnē un tā līdz septembrī, jā. Un tāpēc es piedāvāju, jā, sakam, ka novada sporta halle no jūnijā līdz septembrim ir pilnīgi noslogota, jā, dažādām vasaras nometnēm. Es uzskatu, ka ir nepieciešama ievest kaut kādu samaksu, jā, par halles izmantošanu. Izmanto elektroenerģiju, izmanto dušas, izmanto tualetes, visu pilnīgi inventāru, jā, un pavada tur dienas lielāko daļu. Jā. Un uz to pat brīdi, jā, strādāja apkopējas, jā, jālas tur. Vismaz viens vai divi cilvēki arī strādā, jā. Un tāpēc es tāpēc arī piedāvāju, ja ievies kaut kādu samaksu, jā. Un tālāk, cik es zinu, finišu mūsu nomenu, jā, izstrādāju kaut kādus izcenumus. Un, teiksim, tātad divi varianti, jā, jūs redzējāt lēmumu projektā, ir fiziskām un juridiskām personām dažādi izcenojumi. Viss, ja? Jā. Varbūt tad Lielcepurē tā var... Nu, es varu pateikt, jo Oļegs jau ļoti labi visu izstāstījis, gribu tikai pateikt to, ka šie izcenojumi pamatojas uz to faktisko izdevumu izlietojumu iepriekšējos gados, apturēni drusciņ skatoties uz plānu to šā gada un izvākot video, tātad jau izdevuma tādas, kā tā ir arī sastādīta, kāda tur ir pielietota apmēram rēķināta pret potenciālo teorētisko video vai vēl kaut kādu to apmeklētāju skaitu. Un, nu, izejot no tām reālajām apmeklēšanas iespējām, kā var būt, vai no cilvēku skaita, vai no grupas, te visi vienīgi palīdzētu. Nu, tas man īsumā. No, vai tās nometnes tagad pretenzijas, nu, to, što? Jā. Necelt? Nu, pirmkārt, pirmkārt, es pats esmu vadījis savas nometnes dažādās vietās, jā. Pirmkārt, tāda situācija, ka ir divas dažādas struktūras, jā, nu visur sastopamas, jā, kas zāle ir, teiksim, sporta skolā, vai dzīvošana ir, teiksim, attiecas uz vidusskolu, jā. Pirmkārt, te ir tāds, nu, jautājums pirmais, jā, bet, nu, kādas pretenzijas viņi var celt vienkārši tur, kur ir skola un sporta zāle, kā viens vesels, jā, viņi paris vienkārši daudz lielākas summas, jā, un viss. Attiecīgi, kā man pašam zvanīja un prasīja tur kaut kādu uz noteiktu datumu nometni, jā, es uzreiz brīdināju, jā, un saka, mums visi saka, ka jābrauc uz Aglonu, tāpēc, ka liela halda ir iet kā bonus, tieši cilvēku vārdi, kuri man piesaka nometni. A mums taču teica, tur forši tur sporta halle kā bonus iet. Es saku, nu visdrīzāk, ka šogad tā vairs nebūs. Nu, tāpēc mēs meklējām kaut kādu arī, kāpēc tādas summas, jā. Nu, nometnes visdrīzāk strādās, skaitīsim tās stundas, jā, mums būs grafiks, cik viņas kuru dienu nāk, un tad mēs skaitīsim to, nu, stunda mums ir 12 eiro, jā. Nu, vienkārši ir jāatrod zelta kaut kāds variants, jā. Pirmkārt, lai viņi brauc uz šeit, otrkārt, lai tā summa arī nes, nu, kaut kādu labumu skolē kā tādai, sporta halle. Pašizmaksu vismaz. Nu, jā. Tā ir kāda vēl jautājuma būtu. Ar vasaras laikā šeit, var teiksim, tā, ja nometne būs, mums tā sportskola jāstrādā, arī tā ir laikā mums kaut kāda tur tā nometne ierobežojumi noteikti, jā? Nu, ja... Nu, mācības grupas ir, jā? Nē, uz vasaras periodu sportskolas visi pulciņi, tas netarbosies. Akadēmija visi atrunā, jā? Nedomājos. Arī tad jums ir kas viegli atlētika sporta skolā?
Nav, kā tāda ir futbols. Futbols, es to gribu ir, jā, protams. Vasara nestrādās? Jā, sākot ar... kad beidzas skolas laiks, tad arī beidzas tur. Tāpat bija, cik es zinu, pagājais gads un aizpagājais gads. Es biju strādājis ar savu nometni jūnijā, tur nekas nenotika arī uz to pašu brīdi. Jā, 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 bet tur tās atvaļinājā laiks, cik tur trenējās palīdzēs, ko viņš dara tā, vai viņš arī atprīvās no darba, vai kā tur esmu? Nu, treneriem jau maksā par stundām, faktiski novadīt. Ja darba attiecībās, teiksim, vidusskolā, kur vēl, jā, atsevišķi jau tādu, kā treneriem, viņš nebija pieņemts. Vēl ir uz mani ir jautājums. Jūs tā. Tāpēc jums viss, jā? Nē, vai tas individuāli nav par mazu maksa? 30 centi? Jā, jā, stundi. Jo 30 centi? Nu, tas sēd izmaksas. Apējumi? Apējumi, jā. Apējumi ir apējumi? Pēdējumi mēs tā kā nevaram. Mēs varam plānot par būt kaut kādus vēl... Nu, ne neparedzētos, bet kā viņi saucas vispārējos izdevumus, vēl varam plānot līdz 15%, ja nevairāk. Tas ir, nu, kaut kādi vēl labus administratīvi, ja tur ievēgas, vai kaut kur aizbraukt, vai kaut kur piezvanīt, vēl papildus, vai kaut kādi vēl tādi izdevumi, kaut kādas birojā preces, vēl būt iegādāties vēl papildus. Nu, tam, kas jau ir plānots, tādi. Brīvs izdevumi tikai varētu būt, bet šeit ir tikai, nu, faktiskā budžeta ietvaros apmēram tie izdevumi izlīdzināti. Pēļņu mēs nedrīkstam pašvaldību būt no savu apmēršanu, tikai sekt izdevumus. Tad ir jādibinā kaut kādu aģentūru vai SIA. Jā, tas jau cits jau. Tā, šis, jā? Man ir jautājums, vai Aglonas novada iedzīvotājiem vai biedrībām, kuras no, varbūt rīko šīs te nometnes, ir būs atvieglojumi, vai šīs izmaksas arī ir identiskas gan mūsu novada iedzīvotājiem un rīkotājiem, gan arī citu novada iedzīvotājiem un rīkotājiem, tieši šo nometnu rīkotājiem? Denis, kādā mīnas un identiski. Identiskas, jā. Nebija piemērotas. Taču izrāda paredzētas šešais... Paši izmaksas. Samas no telpā netiek paredzētas ar Aglonas skolas telpu izmantošanu mācību interešu izdienības ietvaros un novadas iestāžu rīkotajiem pasākās. Tas ir iestrādā. Jā, jo te jauki. Nākamais jautājums, tas nozīmē, ka pēc direktora vārdiem es sapratu, ka vasarā bērniem nav iespējams apmeklēt sporta halli. Kāpēc? Ir, jā. Tiks izstrādāts laiks un tāpat kā mēs ar savu nometni aizņēmām pagājušajā gadu kaut kādu noteiktu laiku un tur tālāk izliks tas, nu, vienkārši ziņu paziņojums un viss, no tikiem līdz tikiem slēgts, bet pārējais laiks kā parasti. Pati skolas programma līdz ar skolas beigām, arī sporta skola beidzas, jā? Tas tā problēma vienojas. Treneru nav, un bērni ietiek, kas viņu skatās? Kas viņu skatās? Tāpēc esi paļaut. Ja treneru nav, ko tur dara tie bērni? Mans bērns aizies. Brīvās apmeklēšanas mums. Jā, nevar. Taču jums bija kaut kādas paredzētas, vai ne? Brīvās. Kāda drošība, kā man kā mātei? Kad brīvos, kad atnāk bērni, kad ir mums plānā iestrādāts tas laiks, kad atnāk brīvās pavadīšanas, bet, nu, tas pats, ka pēc izvēlēs, ka, jā, tu mums ir, teiksim, tas cilvēks, kurš to pieskatā. Kurš tas? Pedagogs, mēs treneris. Kas tas par cilvēku? Apkopēja? Nē. Ar treneru nav, jūs teicāt? Anatolijs Pupits, ar to brīvo laiku, kur viņš atbildi. No, kā viņš var atbildi, ka man nevaram drošību? Viņš pildus to. Bet, kuri treneri ir futbols, kā viņi ir futbola, tur piekopi savu, teiksim, kāda ir tur vispār fiziskas saņemt citiem. Viss, kuri treneri ir, es nevaru laist vienus pārējiem. Nu, jā. Ja būtu pieaugušu cilvēku. Telpā nevar laist bērni. Jā, tā princes kādus. Nu, visu nāk, tu jūs jāplāc domā, tas ir... Nu, jāstrādā. Tu tad ir...
Tad es kādi vēl jautājumi būs? Tā, par izcenojumu, jā, par tām summām. Bet par to tikai es domāju. Vai? Ja jau vairāk nevar paņemt, tad nekur. Labi, tad balsojam, jā? Un virzam uz finansu sēdi. Jā, kas labi? Tā vienbalsīgi. Paldies.